Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā pravieša Jesajas grāmatā 42. Nodaļā no 10. Līdz 16. Pantam. Pravietis raksta: Dziediet kungam jaunu dziesmu, slavējiet viņu no zemes malām, jūs, kas dodaties jūrā, un visi, kas tur mīt, un piekraste, un tās iemītnieki, lai skandē tuksnesis un tā pilsētas, arī ciemi, kur kēders mīt, gavilējiet klinšu iemītnieki, no kalnu virsotnēm klaigājiet, lai kungam dod godu, lai viņa slavu teic jūras piekrastē. Kungs kā spēka vīrs iziet, kā karavīrs rieš savu kvēli, tiešām viņš rēc un aurē, pret saviem ienaidniekiem viņš varens. Mūžam es valdījos, es klusēju un atturējos, kā dzemdētāji es kliekšu, sēgdams un elzdams. Es noplicināšu kalnus un pakalnus, visu zelmeni izkaltēšu, pārvērtīšu upes par sērēm un nosusināšu dīķus. Aklos es vedīšu pa ceļiem, ko tie nepazīst, pa takām, ko tie nezina. Es viņus vadīšu, tumsu to priekšā vērtīšu gaismā un grambas līdzenumā. Tā es darīšu un neko nepametīšu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Dziediet kungam jaunu dziesmu, tā mudina pravietis. Un ar savu aicinājumu, kā mēs dzirdējām, viņš vēršas pie ikviena. Pie tiem, kas jūrā, piekrastē, iekšzemē, tuksnesī, pilsētās, ciemos, mežos, kalnos. Pravietis ir pārliecināts, ka ir pienācis laiks visaptverošām pārmaiņām. Pārmaiņām, kurām ir jānotiek pie katra cilvēka, lai kur viņš būtu, lai kas viņš būtu. Un proti, pravietis ir pārliecināts, ka ir pienācis laiks Dievu slavēt jaunā veidā. Viņš ir pārliecināts, ka Dievs ir jāuzlūko ar jaunu skatu. Bet ja Dievam ir jādzied jauna dziesma, loģisks ir jautājums, kas notika ar iepriekšējo? Kādēļ nevar dziedāt veco, ierasto? Paši no savas pieredzes zinām, ka tieši zināmās dziesmas, kādreiz jaunībā iemācītās, tās ir tās, kas paceļ garu, kas veldzē sirdi. Tas viss jaunais, mūsdienīgais nereti tiek uzlūkots ar tādām kā aizdomām, un visbiežāk tā arī paliek nepieņemts un nesaprasts. Jo īstā dzīve, īstās vērtības taču ir meklējamas pagātnē. Un tomēr pravietis ir neatlaidīgs. Dziediet kungam jaunu dziesmu. Tas mazliet atgādina Jāņa atklāsmes grāmatas noslēgumu. Es ieraudzīju jaunas debesis un jaunu zemi, jo pirmās debesis un pirmā zeme bija zudušas. Un es domāju, tā arī šeit praviešu pamudinājums kļūst labāk saprotams, ja vienā brīdī atskārstam, ka acīm redzot viņa skatījumā, viss iepriekšējais tūlīt noslēgsies un sāksies kaut kas pilnīgi jauns. Un vienā brīdī ir jāpieņem jaunā realitāte. Vienā brīdī vienkārši jāsaprot, ka vecos laikus vairs neatgriezt. Dziediet kungam jaunu dziesmu. Un tomēr, kas bija vecā dziesma?
Un ar ko tad jaunā atšķiras no iepriekšējās? Dziesma, kuru izredzētā tauta bija dziedājusi līdz šim, vēstīja par tiem senajiem brīnumainiem izglābšanās notikumiem, kad ebreji izbēga no Ēģiptes verdzības. Kā otrajā Mozus grāmatā mēs lasām, Mozus un Izraela dēli dziedāja kungam šo dziesmu. Es dziedāšu kungam, jo viņš ir augsti un augsts. Ir zirgus, ir zētniekus iemeti jūrā. Tava labā roka, kungs, sadragā naidnieku. Tavas augstības varenībā tu iznīdē dumpiniekus. Tu savu kvēli sūti, tā aprī viņus kā salmus. Tu izstiep savu labo roku, viņus aprī zeme. Tu savā žēlastībā vadīji tautu, ko izpirki, ar savu spēku to vedināji uz sava svētuma mājokļiem. Dzirdēja tautas, nodrebēja. Sāpes sakampa Filistijas iemītniekus. Tad satrūkās Edoma virsnieki pār tūkstošiem. Moāba vadoņi sagrāba viņus trīsas. Pašķīda visi Kanāna iemītnieki. Šī bija slavas dziesma, kas tika atkārtota no paaudzes paaudzē. Ik viens zināja par Dieva lielajiem darbiem. Tā piemēram, arī 78. psalma autors Asafs iesāka savu dziesmu ar vārdiem Atvēršu līdzībām muti, stāstīšu mīklus no senseniem laikiem, ko esam dzirdējuši un turam prātā, kā mūsu tēvi mums stāstījuši. Mēs neslēpsim no viņu dēliem, izstāstīsim nākamai audzēji kunga slavu, un viņa varu un brīnums, ko viņš darīs. Un tad šajā psalmā seko visu brīnumaino darbu uzskaitījums. Kā Dievs savus ļaudis izved no Ēģiptes, kā noslīcināja vajātājus, kā vadīja tautu tuksnesī, kā ēdināja un dzirdināja, kā tautas vidū nokāva visus neticīgos un atkritējus. Jā, ik pa laikam, ļaudis nokaitināja savu Dievu, un tad, kā lasām Asafa psalmā, modās kungs kā no miega, kā spēka vīrs klaigādams vīnu skurbumā, savu naidnieku pakaļs viņš sita trumiem, mūžīgu negodu viņš uzkrāva tiem. Nu tāda spēcīga tā senā dziesma. Sākotnēji liekas, ka pravieša Jesejas piedāvātā jaunā dziesma nu būs ļoti līdzīga jau paaudžu paaudzē zināmajai. Kungs kā spēka vīrs iziet, kā karavīrs riež savu kvēli, tiešām viņš rēc un aurē, pret saviem ienaidniekiem viņš varens. Izskatās, ka pavietas apraksta piedāvā atkal to pašu, varanā karavīra un spēka vīra tēlu, to pašu kvēli, to pašu varenību. Bet pēkšņi šo uzskaitījumu pārtrauc tiešā runa. Ne pārstāsts, ne interpretācija, bet tiešā runa. Turklāt negaidīt. Bez mums pierastā tradicionālā pieteikuma, tā saka tas kungs, nē, pēkšņi pārtrauc praviešu sacīto, varbūt pat iebilstot. Un pats Dievs runā, mūžam es valdījos, es klusēju un atturējos. Tagad kā dzemdētāja es kliekšu, sēgdams un elzdams, saka Dievs. Un tas patiešām ir kaut kas jauns un neparasts. Dievs apliecina, ka viņš esot mūžam klusējis, valdījies un atturējies. Bet kas tad bija viss iepriekšējais?
Vai tad Asafam un pārējiem psalma autoriem nebija taisnība, kad tie cildināja Dieva brīnumainos darbus? Vai tad Mozus un Ārona dziedātā pateicības un slavas dziesma nevēstīja patiesību? Kā ir saprotami, tad visi tie no paudzes paudzē nodoties stāsti, kuros tika vēstīts par Dieva varno balsi, stipro roku, izstiepto elkoni. Kā saprast pagātni? Lai arī vecos laikus atgriezt vairs nav iespējams, un kādā brīdī ar to ir jāsamierinās un vienkārši jādomā, kā dzīvot tālāk uz priekšu, tajā pašā laikā noliegt vecos laikus arī nav prātīgi, jo tieši pagātnes notikumi ir veidojuši mūsu šodien. Atteikties no savas pagātnes nozīmē atteikties no savas tagadnes. Taču sapratīsim pareizi, pagātne nav nedz jāglorificē, nedz arī jānoliedz. Tā ir jāsaprot. Katrs nākamais brīdis, ar kuru mēs no pagātnes attālināmies, no vienas puses mums it kā atņem iespēju runāt par pagātnes notikumiem detalizēti, jo tas skats vienkārši kļūst aizvien tālāks, detaļas izzūd. Bet vienlaikus tomēr dod iespēju palūkoties uz tiem notikumiem, jā, mazliet neitrālāk. Un līdz ar to sniegt līdzsvarotāku izvērtējumu. Mēs zinām, pagātnes notikumi ir dažādi. Un arī to mērogi ir dažādi. Ir notikumi cilvēka dzīvē. Dažkārt tik dramatiski, ka tikai pēc daudziem, daudziem gadiem, un dažkārt varbūt tikai dzīves noslēgumā, cilvēks ir spējīgs par tiem runāt, par tiem domāt, tos izvērtēt. Ir tādi notikumi, kuri pārsniedz viena cilvēka dzīvi un iespaido visu dzimtu, trīs, četrās paaudzēs, kā tāds lāsts, kā tāds noslēpums, par kuru neviens nerunā, bet kā traumējošo iespaidu agri vai vēlu izjūt katrs dzimtas piederīgais. Un ir, protams, notikumi, kas ietekmē veselu nāciju likteņus, daudzu gadu desmitu un pat simtu garumā, un kuru joprojām pietrūkst drosmes konfrontācijai un izvērtēšanai. Te kādu laiku atpakaļ mēs varējām dzirdēt ziņās visapkārt par Turcijas un Armēnijas nespēju tikt skaidrībā ar notikumiem pirms 100 gadiem, kad tika iznīcināti un gāja bojā vairāk nekā 1,5 miljonus armēņu. Pagātni izmainīt nevar, skaidrs, kas bijis, bijis. Taču izvērtēt, mēģināt saprast, līdzšinējo motivāciju, kritiski paraudzīties pašiem uz sevi, to ne tikai var, tas savā ziņā ir pat veselīgi. Katrai nākamai paaudzei ir jāmēģina saprast viņus veidojošie pagātnes notikumi un jāmēģina iedot tiem savus vērtējumus. Un varbūt pat nevairs tik daudz sevis dēļ, jo mēs jau esam tādi, kādi esam. Bet nākotnes, mūsu bērnu dēļ, jo nākotne savukārt veido šodienas notikumi, un tajā skaitā arī mūsu šī brīža attieksme pret savu pagātni. Tādēļ dziediet kungam jaunu dziesmu, mudina pravietis. Starp Mozus dziedāto
un pravieša Jesejas piedāvāto dziesmu, pagāja ne tikai daži gadu desmiti, pat ne tikai 3-4 paaudzes, tur gandrīz 1000 gadu bija pagājuši. Un bija pienācis laiks saprast un izvērtēt pagātnes notikumus. Viss, protams, bija, viss notika. Par to pravietim šaubu nav. Pagātni atcelt nevar. Kungs bija visā klātesošs. Vienmēr un visur viņš ir bijis līdzās saviem ļaudīm. Gan Ēģiptē, gan šķērsojot jūru, gan 40 gadus tuksnesī, gan ieejot apsolītajā zemē. Jautājums tikai, bet vienlaikus izšķirošs. Par kunga klātbūtnes raksturu, kā tieši Dievs bija iesaistīts izredzētās tautas gaitās, kā viņa klātesamība izpaudās, kur bija Dievs, kad slīka ēģiptiešu vajātāji, kur bija Dievs, kad Mozus no kalna nokāpis lika nogalināt zelta teļa pielūdzējus, kur bija Dievs, kad iekarojot apsolīto zemi, izrēlieši izkāva tur mītošās tautas. Vecā dziesma, visiem tik zināmā un pierastā, vienmēr skandināja, ka tieši, nu tieši jau tajā arī Dieva varenība izpaudās. Gluži kā Asafs rakstīja savā psalmā, viņš kāva visus pirmdzimtos Ēģiptē, viņš dzina kā āvis savu tautu, viņš ieveda tos savās svētajās robežās, viņš izdzina tautas to priekšā. Galu galā vai tad ne no paša Mozus ir nācis 90. Psalms, kurā Dieva kalps atzīst, tā mēs nīkstam tavās dusmās un tavs naids mūs iztrūcina. Visas mūsu apgrēcības tavā priekšā, mūsu noslēpumi tava vaiga gaismā, un viss mūsu mūžs tavās dusmās pagaist, mūsu gadi kā nopūta zūd. Citiem vārdiem, negrēkosi, dzīvosi un baudīsi Dievu žēlastību un svētību. Grēkosi, Dievs nevilcināsies izrādīt un izpaust savas taisnīgās dusmas. Taču šeit pie pravieša Jesejas pavisam negaidīti. Dievs pats pagātnes notikumus interpretē citādāk. Mūžam es valdījos, es klusēju un atturējos. Tagad, kā dzemdētājs, kliekšu, sēgdams un elzdams. Visā tajā, kur iepriekšējās paaudzes ar gandarījumu konstatēja Dieva darbīgo klātbūtni, visā tajā viņš patiesībā valdījās, klusēja un atturējās. Nevienu brīdi Dievs neko nebija zaudējis no savas varenības. Nevienu brīdi viņš nebija liedzis cilvēkiem savu spēku, mīlestību, iedrošinājumu. Taču viņa klātbūtnes un viņa vārda izmantošana nogalināšanai un iznīcināšanai ir bijis cilvēku pašu aizbildinājums, viņu pašu vardarbībai un naidam. Dievs valdījās, klusēja un atturējās. Jesaja apliecina, ka jā, Dievs ir gatavs rēkt un aurēt, taču ne jau aiz naidu un dusmām, un ne jau lai kādu nogalinātu vai iznīcinātu. Gluži pretēji, viņa varenajā balsī atskan sāpes, gluži kā dzemdību sāpes. Tie ir sāpju kliedzieni, kurā sadzirdams izmisums, pārdzīvojums, saņemšanās, pacietība. Un tas viss tikai tādēļ, lai pasaulē tiktu dota jauna iespēja. Dievs ir kā sieviete, kas dzemdē, sieviete, kas ir gatava ļauties sāpēm un nāves briesmām,
lai tikai varētu piedzimt jauns cilvēks. Dievs ir absolūti ieinteresēts cilvēka dzīvē un viņa tapšanas procesā. Es noplicināšu kalnus un pakalnus, visu zelmeni izkaltēšu, pārvērtīšu upes par sērēm un nosusināšu dīķus. Aklos es vedīšu pa ceļiem, ko tie nepazīst, pa takām, ko tie nezina, es viņus vadīšu. Tumsu to priekšā vērtīšu gaismā un grambas līdzenumā. Tā es darīšu un neko nepametīšu. Citiem vārdiem, nav tādu brīžu un tādu vietu, kur Dievs nebūtu klātesošs. Un viņa nodoms atklājas it visā, kur kaut kas labs tiek paveikts, kur cilvēki tiek dziedināti, kur dzīves tiek atjaunotas, kur cilvēki mīl un ir kopā, lai dzīvotu cienīgu un jēgpilnu dzīvi. Tā ir jaunā dziesma. Āmen.